Re, viss ēters ir te! Gāzes jautājums aktuāls, protams, arī pie mums, un šodien saistībā ar gāzes piegādēm vairākas vēstis. Latvijas gāze vērsusies Finanšu un kapitāla tirgus komisijā ar lūgumu sniegt speciālo atļauju izmaiņām. Norēķina kārtībā ar Krievijas Gazprom, tā liecina kompānijas valdes priekšsēdētāja Aigara Kalvīša izplatītais ziņojums biržai Nasdaq Rīga. Kalvīts paudis, ka pat labam dabasgāzes krājumi ir pietiekami, lai uzņēmums varētu atļauties gaidīt komerciāli izdevīgāku dabasgāzes cenu. Brīdī, kad dabasgāzes tirgus situācija to atļaus, Latvijas gāze atsākšot iepirkt dabasgāzi. Taču kā tieši tiks veikt norēķini, pagaidām gan nav zināms. Dabasgāzes iegāde no Krievijas ir jāaizliedz, tā vietā īstenojot savu sašķidrinātās dabasgāzes termināļu projektu un saulaicīgi nodrošinoties ar gāzi pirms apkuras sezonas sākuma. Tā šodien lēma Saeima otrajā lasījumā atbalstot attiecīgus likuma grozījumus. Deputāti atbalstīja priekšlikumu, kas paredz, ka lietotāja patēriņam nepieciešamais dabasgāzes apjoms tiek uzglabāts Inčukalna pazemes gāzes krātuvē, bet operatoram būs pienākums nodrošināt vajadzīgo infrastruktūru atomelektrostacijas būvniecībai Latvijas teritorijā. Tāpat deputāti atbalstīja priekšlikumus, kas paredz SDG termināļu izbūvi Latvijā. Deputāti atbalstīja arī rosinājumu aizliegt Latvijā ievest Krievijas gāzi. Atsevišķi parlamentārieši uzsvēra, ka mums pirmajiem jāpasaka, ka dabas gāzi no Krievijas vairs nepirksim, nevis jāgaida, kad Putins paziņos, ka to nepārdos. Lai likums stātos spēkā, tas jāpieņem vēl trešajā galīgajā lasījumā.